Vēlies baudīt vecrīgas skaistākos skatus, vērot Rīgas pils plivojošos karogus un nebeidzamo rosību ostā? River Cruises Latvija piedāvā izbaudīt šos mirkļus, braucot ar modernāko un populārāko atpūtas kuģīti Latvijā Vecrīga vai Kanāla kuģīšiem. Atceries, atpūtas kuģītis Vecrīga un Kanāla kuģīši Anabella un Arabella 11. novembra krastmalā starp Akmens un Vanšu tiltu. Kanāla kuģīši Ember Rīga un Aurora Rīgas kanālā Radio Ielā 1. Vairāk informācijas jaunavecrīga.lv vai rivercruises.lv.